Re, viss ēters ir te! Aizvien nerimst iedzīvotāju sūdzības par ielu stāvokli galvaspilsētā. Tā Lokomotīvas ielā Rīgas Ķengaraga mikrorajonā brauktuve nav tīrīta jau vairākas dienas. Noteiktos ceļu posmos no divām joslām braukšanai pieejama ir tikai viena. Vakar tur notika avārija, kurā cietuši divi cilvēki. Ap kaimes aktīvisti vērsušies Rīgas domas satiksmes departamentā, taču atbildi uz jautājumu, kad iela tiks notīrīta, nav saņēmuši. Tikmēr satiksmes departaments sola, ka iela tiks pārbaudīta tuvākajā laikā un plašāk Ilja Kozins. Šobrīd atrodos Lokomotīvas ielā Ķengaragā. Un ja jūs domājat, ka tagad es eju pa aizsnigušu ietvi, paskatieties uzmanīgāk. Šī ir brauktuves daļa, kas nav tīrīta vairākas dienas. Vakardien apmēram šajā pašā vietā notika avārija, kur cietuši divi cilvēki. Un kā redzams arī pēc avārijas, brauktuve nav iztīrīta. Avārijas iemesli līdz galam nav noskaidroti. Raidījums Degpunktā ziņoja, ka vienā mašīnā tika atrasta alkohola pudele. Pat, ja izrādīsies, ka šoferis lietojas alkoholu, ir skaidri redzams. Iela nav tīrīta un nav arī droša. Šajos kadros ir fiksēts, ka noteiktos ceļa posmos, lai apbrauktu ceļmalā novietotās mašīnas, nav citas izejas, kā vien iebraukt pretējā joslā. Kā Latvijas televīzijai norāda apkaimes aktīvists Gins Kauniste, iela nav tīrīta jau 5 dienas. Tā kā šī ir pirmās kategorijas, turklāt maģistrālā iela, tai bija jābūt notīrītai prioritārā kārtā. Ir divi vienā. Ir viens, ka ir pieļauts, ka tā iela pretēja likumam, jo tā maģistrālā iela nav pilnībā notīrīta. Un nekas nemainās arī tad, kad tu vērs, nu kā arī iedzīvotāji, jau pašvaldības un apkaimu koordinātoru uzmanību, nu kad nu, vajadzētu to kļūt labot. Kāpēc iela vēl aizvien nav notīrīta? Par ielu tīrīšanu atbildīgais Rīgas domas satiksmes departaments norāda, ka vispirms ir jātiek galā ar aplidojumu. Visā pilsētā šobrīd notiek darbi pirmās un otrās kategorijas ielās saistībā ar šo te piesalstošo ledu. Tajā brīdī, kad mēs būsim novērsuši šo slīdamību, mēs atgriezīsimies pie pirmās, otrās un trešās kategorijas ielu atbrīvošanu no sniega. Vaivots vērs uzmanību, ka autovadītājiem, kuri ceļmalā novieto savus spēkratus, ir pienākums no sniega notīrīt arī teritoriju ap mašīnu. Bet jūs uzliekiet vismaz zīmes, lai tie cilvēki zina, kad viņiem nav te jāstāv. Šobrīd mēs paredzam, ka tajās ielās, kur notiks šī tīrīšana izvietojot ceļazīmes, šīs ceļazīmes tiks papildinātas ar papildu plāksnī par automašīnu evakuāciju, un tajā gadījumā, ja automašīnas tiks turpināts atstāt zem šīs ceļazīmes, tad vadītājs saskārsies ar situāciju, ka automašīna tiek evakuēta uz speciālo stāvvietu. Uz jautājumu, kāpēc šādas zīmes vēl aizvien nav izvietotas Lokomotīvas ielā, Vaivots atbildēja, ka nebija tādas nepieciešamības. Intervijas beigās viņš apsolīja aizbraukt un personīgi pārbaudīt Lokomotīvas ielu un atbilstīgi rīkoties. Ilja Kozins, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.